par bērnu veselību. Un kā pirmā tēma būs pienskābās baktērijas. Bieži māmiņas griežas ar problēmu, ka maziem bērniņiem ir kolikas, ka bērniņi pēc ēšanas, pirms ēšanas, ka viņiem ir sāpītas vēderā. Un tad māmiņas ir uztraukušās arī, jo tas mazais bērniņš jau nevar pateikt, kas bērniņam sāk. Nu, bet tā ir, ka pirmos mēnešus kaut kur pēc dzemdībām līdz 4 mēnešu vecumam kolikas zīdainīšiem ir. Pārsvarā vairāk kolikas ir puisīšiem maziem, bet meitenēm arī. Un lai atvieglotu, lai bērniem mazinātu kolikas, to diskomfortu, kas ir vēderiņā, ļoti labi var dot arī bifidobaktērijas. Bifidobaktērijas ir dabiska zarnu mikrofloras sastāvdaļa un ir ļoti svarīgi, lai šādas baktērijas būtu no viena cauma vai tālaini izsakoties no vienotas baktēriju dzimtes. Olenfarm jogurta baby drops pilieniņi satur ne mazāk kā 200 miljonus no kuņskābas iedarbības aizsargātas mikroiekapsulētas pienskābās baktērijas – bifidobaktēriju un breve. To ražošanas procesā tiek izmantota inovatīva mikrokapsulēšanas tehnoloģija, tāpēc to iedarbība saglabājas arī kuņskābajā vidē. To lietošanu ieteicam ne tikai bērnu koliku gadījumos. Tās rekomendējums arī tad, ja barojoša māmiņa vai bērniņš ir spiest lietot kādus medikamentus – sevišķi antibiotikas. Nu, jāievēro tas, ko māmiņa sēd, lai bērniņam nebūtu diskomforts, jo viss, ko māmiņa jāēd, tas savu pienu arī nokļūst maziem bērniņam. Jaunos vecāks bieži vien satrauc mazuļu raudāšanu, kā iemesls var būt gan kolikas, gan ar alerģiskas reakcijas bērniņiem. Šī alerģija var rasties no tā, ka netiek izstrādāt pietiekošā daudzumā fermentu un nešķaļās barības vielas. Līdz ar to bērniņam var rasties sarniņās gāzes, ko mēs saucam tautā par kolikām. Un no tām rodas sāpes un bērniņš raud. Kā jaunums ir iznācis baby drop pilieni, kas satur bifidobaktērijas. Bifidobaktērijas ir mikrokapsulētā formā, kas iziet cauri kuņģim un nonāk tieši zarnu traktā. Baby drops pilieni ir ērti lietojami un tos vajag lietot tikai 5 pilienus dienā.